Sociālajos tīklos sācies ik pavasara rapša trakums. Kamēr aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks rapsi slavē kā eksporta preci, citi satraukušies, ka tas iznīcina bites. Satraukušies ir arī bitenieki. Atbrauc miglotājs lielais traktors un bites vienkārši nomigloja. Vienalga ar kādu vēļu ķimikāli viņi tur migloja. Apskatījām, ko rāda fakti. Svarīgi zināt, ar ko tiek miglots lauks. Rapša miglošana ar fungicītiem, kas to glābj no sēniešu slimībām, netiek uzskatīta par bitēm bīstamu. Tāpēc ar to laukus drīkst miglot arī dienā. Taču bites mirst, ja rapšu lauku nomiglo ar insekticīdiem laikā, kad bites tur strādā. Tādēļ tos ļauts izsmedzināt tikai naktīs, kad bišu rapsī nav. Valsts augu aizsardzības dienas tieši šādas sūdzības gan saņem reti. Pērn 12 sūdzību un tikai vienā gadījumā bija pārkāpums. Pašlaik nav pietiekamu pētījumu, kas 100% apstiprinātu bišu patiesos nāves cēloņus. Ir pētījumi, kas norāda uz kaitējumu, ko tām nodara ilgtermiņā uzņemtas pesticīdu atliekas. Taču bišu saimes var iznīcināt arī daudzveidīgu barības vielu trūkums un parazīti. Vēl viens būtisks faktors. Vai zinājāt, ka ziemas rapsim lieto aptuveni tikpat daudz pesticīdu kā ziemas kviešiem? Tie Latvijā aug aptuveni 3 reizes lielākā platībā. Līdz ar to maldīgs ir pieņēmums, ka rapsi miglo vairāk nekā citas kultūras. Tas ir vienkārši vizuāli redzamāks. Latvijā vidēji uz 1 hektāru lauksaimniecībā izmantotās zemes izmanto gandrīz 3 reizes mazāk pesticīdu nekā vidēji Eiropas Savienības valstīs un 6 reizes mazāk nekā Beļģijā vai Nīderlandē. Tiesa, lietuvieši un igauņi savus laukus miglo vēl mazāk nekā mēs. Eiropas komisija ir izstrādājusi piedāvājumu līdz 2030. Gadam pesticīdu lietošanu samazināt par 50%. Vai priekšlikums tiks izstrādāts normatīvos, vēl jālemj dalībvalstīm, arī Latvijai. Lai atrastu avotu šeit minētajiem faktiem, lasiet mūsu rakstu rebaltika.com.